čau visiem šajā brīnišķajā sestdienas pēcpusdienā. Ir laiks vienam mazajam motolodziņam, mazajam izbraucienam. Laicim viņš vienkārši ideāls. O, Mr. Frosty. Ui, kā tagad saldēm varētu noēst. Laiciņš ir perfekts. Un man mugurā ir atkal brūņi un tik ideāli vējš pūš. Karoči, lieta ir tāda, ko mēs šodien daram. Kā jau jūs zināt, es gribu pirkt jaunu moci, jā? Un man ir, es tagad nevaru izšķirties no diviem variantiem. Opasties, kas pa vāģi. Nice! Ei, divs ar kaut kādu automātu. Tas bija labs. Machine gun. Karoči, nevaru izšķirties no diviem močiem patreiz. Kā saki, Z1000. Naked Mods Street Fighters vai arī Kawasaki Z1000 SX. Tas ir nu, baigi līdzīgs tam, tikai tas ir vairāk tāds touring variants. Ar kur ceļojumos braukt. Viņiem var aizmugurē kastas, sānu kastas var pielikt un aizmugurējo kastu oriģināli nāk. Un principā viņi var močīt, da jebkur viņš ritīgi ārts ir liels stiklu priekšā un tā tālāk. Bet man atkal tas Street Fighters tā kā vairāk bišķi patīk, tā kā es reāli esmu 50-50. Un prikols ir tāds, ka es skatoties autotraderī tos močus, es ieraudzīju, ka te padās netālu Bradfordā ir divi veikali moči, kuras es bijis jau. Un vienā ir tas modelis, un otrā veikalā ir tas otrs modelis, pa kur es domāju. Un tā kā sākumā, es nezinu, pulkstens ir 4, es ceru, ka es paspējuši, ka nebūs ciet jau tas veicis. Un aizbrauksim uz to vienu veikalu, apsīsimies sākumā, man liekas, tas bija Naked. Tas bija Z1000. Un kā jūs zināt, pirms pērkot moci, nu obligāti vajag vismaz dzīvē viņu redzēt, aptaustīt, apsēsties, apskatīt, kas un kā. Un nu, vēl labākajā gadījumā izbraukt. Tā kā es tagad aizbraukšu un cerams, ka tur būs kāds, ar ko parunāt. Un varbūt, lai man izstāst pāris vārdos, kas, ko, kā, varbūt salīdz... Es, karoči, šī video grib salīdzināt abas divus močus. Un tas pirmais veids, uz kur mēs braucam, tas ir kāds, kurš jau skatās kādu laiku, mans viģiks. Tas jau droši vien, ka ir redzējis, jo ir mans viena... O, man šitā mini tunelī tie vajag bišķi uzgāzēt, davai. 3, 2, 1. Un karoči, jā, ir redzējis varbūt manu viģiku. Manā viģikā es tur esmu bijis tajā veicī. Tur ir iekšā tāds interesants veikals. Pirmajā, tur ir divi stāvi. Pirmajā stāvā Orek Pony. Pirmajā stāvā ir moči, ja, tirgojās, un apakšā, otrajā tā kā pagraba stāvā, tur ir iekšā tetovēšanas salons, tur ir frizētava, tur ir kaut kāds bārčiks, kafūzes, var iet paēst, padzert kafijas, da jebko, un tāds ritīgi interesanta vieta. Un tur arī ir Predators no filmas, un es gribu viņu nopčēties un ielikt Instagramā, tā kā obligāti pieskojot mani Instiņā, lai jūs redzētu pēc tam to bildu. Ei, tu noskies pa ugunsgrāku, tur notiek. Pastīties kādu melnu dūmu, tur paļo bomu kaut kāds ugunsgrāks ir. Ei, tu nos. Tā, es ceru, ka tas veikals ciet nebūs daļa futbola. Nu, tu te redzēsim. Reku, viņš arī ir. James Speed Shop. Ā, nē, kaut kādu moču ārā stāvs, neči tveicis vaļā. Cool. Nu, vēl šitās te ir ritīgi stilīgs veikals īstenībā. Ritīgi stilīgs. Stilīgiem močiem, motoroleriem. Tā, davai, es noņemšu ķiveri, ieesim iekšās, mēģināšu kaut ko uzfilmēt, safilmēt jums. Ko jūs sakat par šitādu te monstru? Indians, old school. Vai arī šitādu monstru? Damn! Vai arī šitā strājuma 2300 kūbi. Ej tu nos. Vēl šitais te lāks. Un šitā te boberītis gribē. Šitā te boberītis gribē. Stabili. Un re, kur ir Kawasaki Z1000 SX. Vēl šitais ir viens no tiem, kur es domāju.
iekšu, man patīk ritīgi seksīgas lāmas. Nu, šitās nevarētu atrast kādu, lai bišķi pastāsta, kas ir kas. Izskatās jau cool. Es biju domājis, ka viņš tāds neizskatīsies tik krūti, bet īstenībā viņš tīri seksīgs izskatās. Tā aizmugurē var sāno somu pieliktās kastas un aizmugurē šito galvu kastu arī. Un var močīt tālos gabals. Ko jūs sakat par šitādu Harley 92. Gadu? Gan drīkst 13 štukas. Damn! Arī šitās, vēl šitais bija arī viens no tiem, kurš man patika. Speed Triple. Triumphs. 1050 kūpa. Tas arī agresīvais Street Fighters. Jūšties ar seksīs. Vai arī vienkārši Ducati Monsters. Nice. Ej, tu nosi, cik kā man Ducati ir itīgi patī. Bet Ducati arī labi maksā. Nu, 10 štukas, 11. Gada, nav čak. Jūs paskatieties uz pakaļ ar iepu šitam te. Sipsies. Tas ir šito monstru. Ir rītīgi labs. Rekur ir Kawasaki Z1000. Desmitā gana izpūtēja šie rītīgi seksi. Šis ir tik Street Fighters. From eBay. Right. Yeah, that's a GoPro 4. Right. Yeah. It's supposed to shoot a mold. Fucking hell. Nu kā jums šitie monstriņi. Šitā Honda tā. Bet, va tā Yamaha R1, nice. O, tā ir ritīgi seksī. Nezinu, kā tai dāmai sēdēt tur ir. Korpulentai dāmai. Kur arī tantiņi vienkārši aizvalē ar Honda. No, tā kā vecumam nav nozīmes. Vecumam un dzimumam nav nozīmes. Tā, uz kur pusi man jābrauc ir. Tā, nu ko, apskatīju. Ej, tu nos, es īstenībā. Es īstenībā ritīgi patīkam pārsteigts, jo es biju domājis, ka tas Z1000SX būs tāds bišķiņ tāds tā kā uz opīšu variantu, nezinu kāpēc. Tāpēc, ka viņam viss tās kastas sānos un aizmugurē var pielikt, bet nu bļīni īstenībā ritīgi seksi izskatās. Pat šitais SX variants patika labāk daudz nekā tas vienkārši Z1000. Bet tagad aizbrauksim uz to otru veikalu, ko es teicu. Un tur ir Z1000, laikam arī 13. Gada, ja nemaldos. Jo šitais SX arī bija 13. Un pat tieši pat tāda es arī domāju. Viņš maksā 5 štukām, 5-500 plus mīnus, nu skatoties kādā kvalitātē. Un šī SX īstenībā ir lielāka izvēle nekā vienkārši Z1000. Un tie Z1000 arī dārgāk ir bišķi. Tā, te īsti šī veicīja nemaz pirmajā tajā stāvā neviena nebija, ar ko baigi parunāt. Visi aizņemts ar futbola skatīšanos laikam. Aizbrauksim uz to otru veicu un cerams, ka tur es varēšu kādu papļāpāt bišķi pa tiem močiem. Kas te notiek? Ā, te vai nebūs tas ugunsgrāks, kur es pa ceļam redzēju? Jā, točin, ej, tu nost, pasties, viss ciet, iela ciet. Ej, tu nost.
Kas mums te notiek? Kā tēm? Kas tur nodecis ir? Pasties, cik ādeši šitie te mugunsdzēsēji un menti tur ir. Ārprāts. Kaut kas nopietnis. Skūteri čoms. Džeks šortos maiciņā. Viss kā pienākās. Tas ir tā kā motokantars teica, tip no skūteriem nekrīt, jā. Tā kā, bērni, velciet aizsardzību. Nu ko? Re, kur ir arī tas otrs moču veikals. Viņš līdz pus sešiem. Znači, to vajadzētu būt vaļā. Vai iesim iečiko to Kawasaki Z1000. Redzēs, kas un kā tur būs. It's like a Street Fighter, this one here. So which one's better than, or they're completely different bikes? Exactly, one's a naked, one's a touring version. They both sell really, really well. Yeah. Are probably slightly more desirable just because they're a bit cooler, dare I say. Yeah. The SX is more the touring version. So yeah, yeah. Touring yeah. Bikes aren't necessarily as cool, but. You mind if I sit on it, yeah. just to feel the bike, you know? Nu ko, draugi mīļie, apskatīju tikko otru variantu. Un jā, un šitais, es apsēdos arī uz šito, un sajūt, šitais bija reāli mazāks nekā tas iepriekšējais. Tas SX jutās tāds lielāks, smagāks un tāds nopietnāks, var teikt. A šitais tās reāli tāds maziņš izlikās. Izlikās maziņš un tāds tā kā saspies, šitais tāds garāks un izskatās. Bet nu jā, tā kā es nezinu. Tā kā nu šitie bija divi no variantiem. Tā kā nāks tūmāt, paļu bomoicēs izbraukt ar abiem droši vien. Bet nu es jau sliecos tā kā vairāk uz tā SX pūs. Jo es tam Džekam tikko prasīju, nu, kas būtu labāk. Viņš saka, nu ja tu gribi tālos brauciens. Es viņam prasīju, vai var uzlikt to kastu aizmugurē. Un viņš saka, nu principā var piemeklēt, jā, bet nu ja es taisos ceļot, nu tad jau labāk uzreiz iet uz to, kuram oriģināli kastas nāk virsū. Tā kā tā kaut kā. Labi, viss šodien motovlogs beigsies. Močīšu mājām un pačilošu Netflix un chill. Šodien sestdiena brīvnakts. Rīt jāmačī peldēt sauļoties. Labi, davai, paldies, ka noskatījāties. Neaizmirstiet izdarīt visu, kas jādara. Davai, čiviriu!